472. Vakar bija pirtī, šodien salst rokas un kājas salst vēl vairāk, un es zinu, ka tā ir mana sāls problēma. Pirtī daudz svīstu. Man burtiski tā kā sausajā saunā es viss esmu vienos pilienos, viss tagad vielas apakšā slapš. Es pazaudēju sāli. Sāls ir svarīga termoregulācijā dažādos aspektos. Skaties, es taisu šitādu te kokčiku, lai dabūtu atpakaļ savus elektrolītus, un es bez sāls nevaru funkcionēt. Teikrotas sāls. Bišķucīt uz aci piemetīšu kālija citrātu. Dabūšu tā karot iekšā, jā. Kālija citrātu es lieku mazāk iekšā, jo es te cītīgi ēdu visādus dārziņus un augļus. Un medus. Medus ir ļoti svarīgs šī te kontekstā, tāpēc, kad cukurs palīdz ogļhidrāti, glikoze palīdz elektrolītiem labāk uzsūkties. Tāpēc šitos elektrolītu dzērienus pirkt nav vispār sūtīga doma. Un savukārt tu kāliju nekad nedzer kāliju tukšā dūšā. Kālijs stimulē aizkuņa dziedzeri izdalīt insulīnu, un ja tu iepļausi kāliju tukšā dūšā, nonāksi hipoglikēmijā. Tev pietrūks glikozes tavā asinsritē, tev būs baigi crazy apetīti uz cukuriem, kortizols stresos, jo kortizols meklē cukuru tavā saknās, ne? Un izšķīdinu šito te visu tēmu siltā ūdenī, ja ir crazy pa karstu pieliek klāt augstu ūdeni pēc tam, un pļauju šito te iekšā. Nevajag tādā baigā tempā izdzert tādu te krūzi ar to te salsūdeni, ne? Un skaties, es jau esmu vairākas reizes teicis, ja tev šis te dzēriens šķiet crazy sāļš, nu nedzer to. Tev nevajag to sāli tad tik daudz, tad tev ir kaut kur cita problēma, kāpēc tev tās ķepas salst visu laiku, ne? Jā, tā kā sāls ir ļoti svarīgs elements tavā termoregulācijā, var palīdzēt novērst tavu augsto roku kāju problēmu. Bet skaties, tu nevari daudz maukt sāli, nenodrošinājis sevi pirms tam ar kāliju, tāpēc sāls man te ir vairāk, kālijs ir bišku mazāk. Kālijs ir pats svarīgākais elektrolīts visā tavā ķermenī. Daudz svarīgāks par magniju, daudz svarīgāks par sāli, daudz svarīgāks par kalciju. Kālijs ir pats galvenais elektrolīts, jo, ja tev ir maz kālija tavā ķermenī, tev tavs kalcijs taisīs sūdus, tavs sāls tev taisīs sūdus, un pat magnijs pie kālija deficīta ir bīstams, jā? Daudzi to ir jutuši uz savu sirds. 472.